Labdien, kolēģi! Vai Rīga ir gatava? Man ir sava daudziem negaidīta atbilde uz šo mūžīgo jautājumu. Un lūdzu noklausieties manu runu līdz galam un tad dzirdēsiet atbildi. Rīgas pilsētas budžeta pieņemšanas brīdis Rīgas domes sēdē nav tikai laiks izvērtēt izpildvaras darba kvalitāti pilsētas izdevumu un ieņēmumu plānošana. Tas ir ne tikai iespēja opozīcijai atsaukt atmiņa konkrētas budžeta pozīcijas, par kurām valdoša koalīcija aizmirsa. Taču pienācis laiks runāt arī par mūsu pilsētas nākotni. Vai Riga attīstās pareizi? Kādas negatīvas tendences ir redzamas? Cik aktuālas ir valdošas koalīcijas izvirzītas prioritātes budžetā un cik valdošu politiķu vārdi atbilst viņu patiesiem soļiem? Apskatīsim šos jautājumus secīgi. Vai Rīga attīstās pareizi? Vai mēs, Rīgas iedzīvotāji, uzņēmumu darbinieki un pašvaldības pakalpojumu saņēmēji, esam apmierināti ar to, kā mainās mūsu pilsētā? Atbilde ir tāda, ka lielāka daļa ridzinieku nav apmierināti. Pēc Latvijas fakti datiem, ja 2018. Gada Rīgas pašvaldības darbs kopumā apmierināja 70% rīdzinieku, tad 2022. Gadā tas apmierina vien 43% rīdzinieku. Pēdējā gada laikā pilsēta zaudējusi Baltijas valstu lielākas pilsētas statusu. Tas notika pirmo reizi gadsimtu laikā. Iedzīvotāji, izbraucot uz citām valstīm vai pārceļoties uz citām Latvijas pašvaldībām, balso vienkārši ar kājām. Tas ir negatīvs signāls ārvalstu investoriem. Ir zudis viens no svarīgākajiem argumentiem izvēloties Rīgu kā vietu savam reģionālajām pārstāvniecībām. Valdošie deputāti stāsta, ka nekas briesmīgs nav noticis. Rīgas pilsētas aglomerācija jeb ka paši devē metropola no mūsu pilsētas pārņemusi Baltijas reģiona līdera funkciju. Bet, diemžēl, šīs arguments nedarbojas starptautiska biznesa gadījumā. Vērtējot attīstības dinamiku, investori izdara izvēli par labu attīstībai, nevis degradācijai. Un šobrīd šī izvēle drīzāk ir par labu Viļņai un Tallinai. Bet ne Rīgai. Turklāt Rīgā strādājošu migrāciju uz citām pie Rīgas pašvaldībām ik gadu atņem Rīgas budžetam daļu no iedzīvotāja ienākuma nodokļa. Jau sen būtu nepieciešams kaut daļu no šī nodokļa novirzīt tam pašvaldībām, kuras atrodas darba vietas, bet valdošie deputāti gan šeit Rīgas domē, gan arī Saeimā to nesteidzas darīt. Kāpēc? Iespējams, ka viņi paši uz dzīvi lielākā mērā skatās caur bagātu pie Rīgas pašvaldību turīgu iedzīvotāju acīm. Tagad par prioritātēm. Ja vajadzēs, lūdzu apvienot debašu laikus. Diemžēl budžeta sagatavošanas mēnešos mums nebija nopietnas sarunas par Rīgas attīstības prioritātēm. Tas, ko mēs redzam budžeta projektā, ir neglīdz hibrīds starp pareiziem nodomiem un nepareiziem skaitļiem. Piemēram, ka prioritātes nosauktas izglītība un pilsētas ceļi. Taču šīs prioritātes ir pilnīgi neadekvāti atspoguļotas izdevumu skaitļos. Ja salīdzināsim, kādus papildus maksājumus stipendijas un citus bonusus skolotājiem piedāvā Rīgā un kādus Jūrmalā un citas pie Rīgas pašvaldības, kļūst acimredzams, ka arī turpmāk skolotājus zaudēsim daudz straujāk nekā mūsu geogrāfiski tuvākie reģioni un pilsētas. Var iebilst, ka viņi ir bagātāki par Rīgu un tāpēc viņi var atļauties vairāk investēt izglītībā. Jā, bet ja tagad nerādīt materiālus stimulus skolēnu piesaistīt Rīgas skolām, tad nabadzīga un maz izglītota Rīga nākotnē kļūs vēl nabadzīgāka un stulbāka. Tas ir, mēs pātrinām pilsētas degradācijas procesu, nevis to apturam. Tagad par Rīgas ceļiem. Tie ir briesmīgi, īpaši sekundārie ceļi un pagalme. Tas ir klātas ar bedrem un ielāpiem un zaudē ne tikai Ventspils un Jūrmalas ceļiem, bet arī visam kaimiņu valstu galvpilsētām. Rīgas domas vadība atzīst, ka 90% finansējuma nepietiek, lai sakārtot pilsētas ceļus. Visi to esam dzirdējuši šeit Rīgas domē. Saka, ka nav avota krāsam un adekvātam finansējuma palielinājumu ceļa remontdarbiem. Tas ir prioritāte ir, bet avota nav.
labākajiem nodomiem nav finansiāla atbalsta. Pavirši ieskatoties 23. Gada budžetā, tiešām nav iespējams atrast izdevuma pozīcijas, kuras varētu radikāli samazināt par labu satiksmes reanimāciju. Bet jāliek atmiņa un uz papīra, Rīgas attīstības vidē termiņa plānošana ir radikāli jāmaina prioritātes no jaunu infrastruktūras objektu būvniecības uz esošo ceļu un tiltu sakārtošanu. Esošajā budžeta jauniem objektiem atvēlēts 10 reizes vairāk līdzekļu nekā esošo glābšanai. Ja turpināsim tādā pašā garā, tad pienāks neatgriezšanas brīdis. Veselo mikrorajonu ceļu infrastruktūra nebūs piemērota drošai eksploatācijai. Ar parastajiem automašīnam un velosipēdiem daudzās vietās vairs nevarēsim nokļūt. Starp jauna budžeta prioritātam ir arī daudz dzīvokļu dzīvojumu māju energoefektivitātes paaugstināšana. Tas ir pareizs mērķis, jo īpaši tāpēc, ka īstenojot to var sakārtot lielāku daļu Rīgas dzīvojamo ēku izskatu. Tagad padomju laikos celtie Rīgas mikrorajoni izskatas šausmīgi, atšķirībā no līdzīgām ēkām Varšavā vai Berlīne. Rīgas augstcelnes nav renovētas 30 gadu laikā. Ir, protams, izņēmumi, bet kopumā serīveida ēku izskats un eksploatācijas radītāji Rīgā turpina degradēties. Es profesionāli strādāju nekustamo īpašuma jomā un ar atbildību varu apgalvot, ka galvenā problēma, kas traucē sakārtot Rīgas mājokļus, ir pilsētas iedzīvotāju kolosāla atvesināšana no varas un kā arī zināšanu iniciatīvas un uzticēšanas valsts iestādēm trūkums. Varam, protams, piedraudēt ar īpašuma nodokļa palielināšanu, cik gribam. Varam pazemināt kvorumu, lai iedzīvotāji balsotu par remontdarbiem un renovācijām. Taču, ja nenotiks intensīvs dialogs starp pilsētas varas iestādēm un iedzīvotājiem, problēmas risināšana progresa nebūs. Ir nepieciešams ne tikai rakstīt rakstus pašvaldības mājaslapa, bet toties pie cilvēkiem, piedāvāt viņiem palīdzību energoefektivitātes uzlabošanas projektu izstrādē fasāžu un iekšpagalmu remontā. Ideāla gadījuma tam vajadzētu būt atsevišķam pakalpojumam vai ārpakalpojumam vai nevalstīsko organizāciju projektam. Tas mērķis ir veidot saiknes starp iedzīvotājiem, to biedrībām, apsaimniekošanas kompānijām, bankām un pašvaldības struktūrām, lai sakārtotu masu mājokļus. Aicinu visu frakciju deputātus sākt diskusiju par šo jautājumu un sniegt organizatorisko risinājumu nākamajam budžetam. Ne degradācijai un jā attīstībai un augšupēji. Vai Rīga ir gatava? Pagaidām ar ierobežota optimismu varam teikt, ka tā nav pilnība iznīcināta. Ir laiks apturēt degradāciju, bet tas paliek arvien mazāks. Paldies par uzmanību!